Latviešu muzikanti, un mēs dosimies tālākos mūzikas ceļos, jo uz šīs skatuves sagaidām ansambli Rudzurika no Luksemburgas. Ja sākotnē Rudzurika spēlēja, nu arī tagad turpina spēlēt post-folkloras mūziku, tad kapelu kārtā viņi sevi ieskaita kopš 2019. Gada, kam ir pavisam viens konkrēts iemesls, jeb stāsts apakšā. Kā viņi paši ir stāstījuši? Vien Rīgas freilene izgāja pie vīra un par kāzu muziku bija vēlējusies, lai tiktu spēlētas ziņas. Un tad Rudzurika pastelēja pie skroda ar jauns ancuks un kleitas un brauca rādīt tiem aizjūras vedējiem, kā lustīgi kāzas dzert. Tā četri brīvmākslinieki, kā Rudzurika arī paši sevi dēvē, sāka spēlēt ziņas, īpaši meklējot tās, kas tautas atmiņā sāk izbalot. Pašiem mīļākais gabals esot Mans mīļais dzīvo no man tālu, ko mums būs iespēja dzirdēt arī šodien. Un Rudzurika savu 150. Jubileju arī svinēšot, ziņģējot, šiberējot, spēlējot vairāk vai mazāk lustīgas melodijas un, protams, atcerēsies savu pirmo uzstāšanos šī gada dziesmu svētkos ar miedzošām acīm un aplausiem sagaidām Rudzurika no Luksemburgas vadītāja Liene Barons. Taisamies un riktējamies, sūtam jums sirsnīgas sveicienas no Luksemburgas lielhercoga vārdā Henrijs vai Henri. Jā, mums vēl... Un Luksemburgā, ja mēs būtu, tad mēs teiktu Moyen. Nav forši? Pasakam visu kopā. Moyen! Moyen, jā. Nu tagad, kad brauksiet uz Luksemburgu, tad būs skaidrs, iesiet pa ielu. Un ja kāds jums saka, Moyen, jūs nedomājat, ka tas ir kaut kas ļauns, jā, Moyen mani labo jau, jā, es jau nedzīvoju Luksemburgā, es Luksemburgas pierobežā, un tur, nu, tur mums drīzāk ir Moyen, jā, nu, tad, jā, Luksemburgā tā, Moyen. Pareizi, tu saki, Moyen, Moyen, tas nozīmē labdien. Nu, tad mēs, laikam, esam gatavi jau spēlēt, tā izskatās, bet tad laižam vaļā. Kas piemīna man raudot, kas bēdīgi dzīvojot, kas piemīna man raudot, kas bēdīgi dzīvojot, ļaudi smēja man raudot, Dievs bēdīgi dzīvojot, ļaudi smēja man raudot, Dievs bēdīgi dzīvojot. Rasa pauzo man apiņā, meritiri, tā rasa pauzo man apiņā. Tā riteja ļauda diena garā manu augumiņu, tā riteja ļauda diena garā manu augumiņu. Jo man grūti, jo es krēsni pats iedāju.
kam pīkst, kad reznes triesmas skaujam gaužas asāriņas. Dievam pīkst, kad reznes triesmas skaujam gaužas asāriņas. Es nemāku bēdāties, bēdāties manu bēdu, es nemāku bēdāties. Es samīnu savu bēdu zem kumeļa kājām. Es samīnu savu bēdu zem kumeļa kājām. Spēlējam ziņas un tādas, kas aizrauj sirdi no seniem laikiem, varbūt netika zināmas par to, kā kāds dabūnas vai nedabūnas. Un tad nākošā par to. Noietam. Nu, kas tad tur viss notiksies? Par to, lai mūsu Uldis izstāsta detaļās un kārtīgi. Tur būs traki, bet nu saturas. Mēs
mēs pie meitām noietam, pie lodziņa mīlīgi runājam. Tā, rā, rā, lā, lā, pie lodziņa mīlīgi runājam. Tā, rā, rā, lā, lā, pie lodziņa mīlīgi runājam. Lai diekšā mīgā meitiņa, man sirds pēc tevis ilgojas. Tā, rā, rā, lā, lā, man sirds pēc tevis ilgojas. Tā, rā, rā, lā, lā, man sirds pēc tevis ilgojas. Uz tādiem mīļiem vārdiem šērikšiem skrieti lodziņa. Tā, rā, rā, lā, lā, šērikšiem skrieti lodziņa. Tā, rā, rā, lā, lā, šērikšiem skrieti lodziņa. Tad nerunāt un attais durs, lai varu sierdi mierināt. Tā, rā, rā, lā, lā, lai varu sierdi mierināt. Tā, rā, rā, lā, lā, lai varu sierdi mierināt. Tas nevar būt, un tu pie manis nevar kļūt. Rā, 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 lā, lā, un tu pie manis nevar kļūt. Rā, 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 lā, lā, un tu pie manis nevar kļūt. Ko līdz tik ilga runāšan, un vēl tie laika kavēšan. Rā, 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 lā, lā, un vēl tie laika kavēšan. Rā, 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 lā, lā, un vēl tie laika kavēšan. Tad pacel cepuri ar Dievu, ne tu man, un ne es tev. Tā, rā, rā, lā, lā, ne tu man, un ne es tev. Tā, rā, rā, lā, lā, ne tu man, un ne es tev. Romantiskāks valcerīts, drīkst celties kājās un stumt un grūst un dansāt līdzi. Thank you.
man sirds, man skumju ir pilna ar vien. Citi kā būtu tāli adus pilnīs vēš, kādēļ ir katru saulainu dienu. Apdamšo nemiers, citi kā makonis vēš, kādēļ ir katru saulainu dienu. Apdamšo vārds mūsu vīrišķīgajai balsi ar dziesmu, kas patiesībā ir no ziņģu krājumiem, kaut gan ļoti izklausās, varbūt pēc kaut kā ļoti zināma, bet, nu nē, tomēr ziņģe, mēs uz to uzstājam. Atrodi trīs atšķirības.